Šodien mēs pagatavosim tādu svinīgu uzkodu, un tie būs salāti Ziemeļu valstu gaumē ar garnelēm uz krosāna. Pirmais, ko mēs izdarīsim, mēs uzliksim atkausēties mūsu garneles, pavisam vienkārši triks. Ja jums ir saldētas garneles un vajag viņas ātri atkausēt, ieliekam augstā ūdenī. Kamēr mums vārās ūdens olā, mēs varam sagriezt pārējos mūsu dārziņus, kas būs nepieciešami salātiem. Ūdens vārās, liekam vārīties olas. Olas istabas temperatūrā, ūdens verdoši 8 minūtes. Nākamais pagatavosim mērci mūsu salātiem, un to mēs darīsim ar jau gatavu majonēzi. Tad man būs vēl citrons, ķiplociņš, mazliet čili pipari, un ja jums ir mājās, varat pievienot Worcesters mērcim. Mērce mums ir gatava, mums jānomizo olas. Mans mazais mājas triks – mizot olas vienmēr uz papīra salvetes, jo tad var čaumals uzreiz izmest ārā. Smuki mizojās mums ola. Mums atliek noliet garnelēm ūdeni, sagriezt olas un sataisīt mūsu krosānus. Ņemsim un iesmērēsim krēmsieru. Ar šo recepti, es domāju, jūs varat jebkurā nākamajā svētku vai dārza ballītē kārtīgi paspīdēt, un līdz ar to mēs arī esam atklājuši Lidl recepšu platformu, un šo un citas receptes meklē mājaslapā, kur tu atradīsi gan uzkodas, gan pamatēdienus, gan vegānos ēdienus, gan desertus. Lai jums labi garšo!